Kamēr izmeklētāji skaidro, vai negadījumā bērnu dārzā vai nojamais šahtas vāks ir vai nav bijis nozagts, šādu vāku īpašnieki atzīst, ka to zādzības notiek ikdienas un rada uzņēmumiem ievērojams zaudējums. Sijā Rīgas ūdens pārstāvi norāda, katram vākam blakus izstāvēt nevar. Vienīgais veids, kā ierobežot zādzību skaitu, ir ievērojams stingrāka policijas uzraudzība pār metālūžņu uzpircējiem. Turpin Aneta Bērtule. Smagi ir! Bet pacelt var. Dienas gaismā pārāk uzkrītoši, bet naktī pie rokas kādu noķert ir ļoti grūti. Smagos vāku zoga grētāk, bet tos, kas ir vieglākie, 15 kg, pa ceļiem aplasa katru dienu. Lielākie komunikācijas aku vāki svar ap 40 kg un uzņēmumam izmaksā aptuveni 70 latus. Rīgas siltumam divu gadu laikā nozagti 167 šādi vāki. Visvairāk gan zog mazās kapītes, kas slēp hidrantus, kuriem ugunsgrēka gadījumā pieslēdzas glābēji. Šādos caurumos grūtāk iekrist un mašīnas arī nelauž tik ļoti. Toties hidrants tiek piedzīts ar sniegu, dubļiem un nepieciešamības gadījumā ugunsdzēsējiem jātērē dārgais laiks, lai tiktu pie nepieciešamā ūdens. Mēs šos vākus katru gadu liekam un pērkam, un tā ir rīdzinieka nauda, kur ir samaksāta par ūdeni, un tā mēs cīnāmies. Tie ir tūkstoši latu, kur mēs tūkstošos latos mēram zaudējumu. Rīgas ūdens atbild par vairāk nekā 30 tūkstošiem vāku uz ielām un pagalmos, un nav iespējams visiem tiem izsekot līdzi. Ja atsektā šakta ir uz ielas, to ievēro ātrāk, bet pagalmos bīstamie atsegumi nereti paliek nepamanīti, un pat tums nākot mājās var nākties piedzīvot nepatīkumu pārsteigumu. Tur gan metāla vākus var aizvietot ar betona bluķiem, bet uz ceļa cits materiāls neder. Kad uzņēmums mazās kapītes pie gredzena piestiprināja reņģēm, zagļi tās pavēra, gaidot, kad kādu pārbraucošu kravas mašīnu tās atlauzīs, kad īpaši pieskrūvēja, ātri vien atradās nepieciešami instrumenti. Sijā Rīgas ūdens uzsver, problēma jārisina stingrāk kontrolējot metālūžņu uzpirkšanas punktu darbību. Nozars pārstāvi gan uzskata, ka zaktus vākus iespējams nodot tikai nelegāliem uzpircējiem. Ar legālu pieņemšanas punktu ir cita situācija, kad cilvēks grib vai grib nodot lūžņus, tad viņam obligāti jāuzrada personu apliecinošu dokumentu, jo nekādas skaidras naudas izmaksas netiek veiktas. Un viņam obligāti jāuzrada savu konta numuru, kur jāpārskait naudu, vai ir iespēja izrakstīt viņam čeku. Sludinājumu vietnē ss.lv mēnešu periodā vien ievietotu te 300 sludinājumu par lūžņu uzpirkšanu un izvešanu. Panorāmai komunikācijas šahtu vākus izdevās pārdot diviem no trim sazvanītajiem uzpircējiem. Nu, ja jums ir, ja jūs varat apliecināt, ka tas ir jūsu īpašums, tad ņem, kāpēc gan ne? Nē, es viņus tur atradu, vāku to, es varu salauzt gabalos, ja vajag. Nē, paldies, tad laikam nevajag, jūs man vienalga, vai gabalos vai ne. Да. Здравствуйте. Да. А вы принимаете металлолом? Да, что у вас? Ну, есть чугун, есть негабарит там, цветняк. Много? Да нет, всего понемножку. Ну, сколько примерно? Ну, килограмм 300-400. За все латов 20. Ну, если я этот чугун, эти крышки, радиаторы и это, у меня там, если полтонны наберется, это 20 лат только? Ну, если пол, то больше там. Ну, в общем, берете, да? Да. Trešais sazvanītais uzpircējs sākotnēji no darījuma atsakās, jo kā dzīves vieta nosauca molaini un uz turieni braukt lūžņiem pakaļ laikam neatmaksājas. Problēma atrisinās, kad piedāvājam aizvest paši. Man tur ir čiguna radiātori un tad tāds vēl akas vāks ir. Tāds drusī, tu varēs nodot jums? Nu varēs, jā, bet varēs, jā? Šodien līdz puspietiem tikai rītā līdz vienīgi. Nē, es pirmdien gribētu. Jā, varēs, es domāju, tas viņš sasis ir un vecais. Jā, tā kā sakiet, man tas ceļa vāks viņš jāsasit, vai tāpat viņu var visu? Viņš ir vecais? Jā. Ja vecais, tad es domāju, ka nevajag sist. Nevajag sist, jā? Nē. Lūku vāku zagšana nav tikai Latvijas problēma. Līdzīgi notiek arī kaimiņos, Vācijā un tālāk Rietumē Eiropā. Daudz kopīgi domāts par risinājumu, bet pagaidām tāds nav atrasts, un lai arī sots par šādu nodarījumu pienāks tāds pat, kā par jebkuru citu zādzību, zagļi turpina iesākto. Aneta Bērtule, Aigars Kovaļevskis, Raivo Freimans, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.